kilometru garais brauciens ar skeletonu ilgstot vien nepilnu minūti. Olimpiskais medaļnieks skeletonists Mārtiņš Dukurs skaidro, neesot pārliecināts, vai brauciena laikā viņš vispār mirkšķinot acis, arī puls pieaugot līdz 200, jo jebkura kļūda šajā sportā varot dārgi maksāt. Sporta veida nopietnību, ātrumu un adrenalīnu izjūta arī ogas noda sportiskākie skolēni, viesojoties Siguldas trasē un smeļoties iedvesmu no mūsu olimpiešiem. Nav aprakstāms, var pamēģināt, lai zinātu. Būs! Kas skolotāja? Nu, vispār patika ļoti. Patiesībā es brīnos par pilotiem, ka viņi spēja kaut ko tur noreaģēt un izstūrēt, jo man jau liekas, tas ātrums bija tāds, ka tur nekā nevar nostūrēt. Ātrums, azarts, adrenalīns, viss kopā. Neliekas tik traki, ka tu esi skaties televizoru, bet kad tu pats iesēdies, liekas, wow, kurš esmu. Vai ir vērts censties un kaut ko sasniegt, lai beigās vēl dabūt šādu balvu? Jā, teikt, jā. Tas ir tā vērts. Lai skolnieki ierauga, kāds šis darbs ir, kāds darbs ir vajadzīgs un nepieciešams, lai šādu te rezultātu arī iegūtu. Un kā arī pareizi arī teica Tekmiņa kungs, ka ļoti daudz tieši šie te bobslēsti un kamiņu braucēji ir tieši no laukiem. Lauku puiši, kuri zina, ko nozīmē darbs, zina, ko nozīmē kaut kādas šīs te atbildības lietas. Šīs dienas iespēja pabūt Siguldā bobslēju un kamaniņu trasē un tikties ar skeletonistiem un bobslēstiem. Es domāju, ka tā bija ļoti vērtīga pieredze mūsu jauniešiem. Un pastāvēt viņiem līdzās, paskatīties, kāda viņiem ir attieksme pret savu lietu, ko viņi dara, kā viņi novērtē to, ko viņi ir izdarījuši un kādi ir viņu mērķi un vispār, ka viņiem ir mērķi. Šodien īstenībā ir ātrākais lets, kāds ir bijis. Šoreiz lielais paldies Latvijas bobsleja un skeletona federācijai un prezidentam Jānim Kolam, jo arī viņam svarīgi parādīt jaunajai paudzei sporta garozu. Nu, es domāju, tas tāds audzinošs moments, lai viņi nedomā, ka tas ir tik vienkārši, ka tam visam apakšā ir noteikts darbs, mērķiecība, gribas spēks. Brauciena mērķis esot parādīt skolēniem, kā mācības varot savienot ar sportu, uzrādot augstus rezultātus nevien vietējā, bet arī starptautiskā līmenī. Tam spilgts un medaļām bagāts piemērs esot brāļi Dukuri, kuriem jau kopš bērnības ģimenē primārais uzstādījums esot bijusi izglītība un viss pārējais pakārtoti. Tas tik tiešām nebija uzreiz tāds uzstādījums, ka man jābūt ir profesionālšai sportā. Es kā jau teicu, primārais bija izglītība. 2006. Gadā es pabeidzu augstskolu Latvijas universitāte ekonomistu un tāpat gadā es braucu uz Turīnas olimpiskajām spēlēm. Un tikai tad es 2008.–2009. Gadā to sāku darīt profesionāli. Man nav tā kā citas nodarbošanās, tās ir mans darbs, hobijs vienlaicīgi. Es jau domāju, ka tas ir svarīgi, lai cilvēks jaunietis sāk nodarboties ar sportu, lai viņam tā kā degtu tās acis, lai viņš pats to gribētu, lai nav tā, ka kāds ir piespiedis tikai tāpēc, vai no vecākiem kādam neizsapņot sapnis, nu tad agri vai vēl tas apniks, ja tev tas nepatīk. Un ja tev nepatīk, tad arī kaut kādas baigos rezultātus gaidīt un panākumus arī, es domāju, naivi. Brāļi Dukuri uzsver, sportā bez mērķiem nu nekādi, tomēr visa pamatā esot gribas spēks, lai tiktu pāri neveiksmēm, kritieniem un tiktu uz tā piedestāla. Gribas spēks, tā ir daļa no uzvaras, vajag censties, vajag ņemties, vajag mēģināt, un tad jau agri vai vēl tu tiks atalgots. Protams, tā Latiņa šobrīd, ja skatās uz no šodienas viedokļa, ir Soči olimpiāde, uz to tiek daudz strādāts, un, protams, tas mērķis ir medaļa olimpiādē. Tiekamies Sočos, Laura Liepiņa, Artis Upe, Ogres televīzija.